Sveicināti! Šeit turpinu savu iesākto lasījumu no Indriķa kronikas. Līdz šim uzzinājām, kā senie leti kopā ar līviem un krustnešiem apvienojās, lai veiktu iebrukumus Senigauņu zemēs. Ik pa laikam šajos stāstos sāk parādīties arī citas tautas. Piemēram, vienu brīdi vāciešu un letu karagājienā tiem pievienojās arī Pleskavas krievi. Tāpat Igaunijas teritorijā iebruka arī dāņi. Pat modernais Tallinas nosaukums nāk no igauņu vārdu savienojuma Tannilinna, ko varētu tulkot kā Dāņu pilsēta, Dāņu pils. Šajā raidījumā apskatīsim Indriķa kronikas nobeigumu, kurā Senigauņu ciltis uz laiku atcita krustnešu spēkus un tajā pašā laikā aicināja palīgā senkrievu kņazus. Tā šajā reģionā bija izšķiroša cīņa, kuras rezultāts noteica to, ka Baltijas reģions palika rietumu, nevis austrumu Romas mantojuma ietekmē. Tā bija ne tikai kā cīņa par kristietības ieviešanu, bet arī lielā mērā noteica kopējo pārvaldes, saimniecības un kultūras stāvokli šajā reģionā. Veids, kā tas notika, bija ļoti asiņains, un vietējās tautas cieta daudz pārestības. Taču šie raidījumi nav veidoti, lai izraisītu kādu nepatiku vai naidu pret kronikā aprakstītajām tautām. Un es kā autors nekādā ziņā necenšos attaisnot kādu no pusēm. Vēlos, lai klausītāji var paskatīties uz to no malas. Jāatceras, ka šī kronika visu apskata tikai no vācu krustnešu skata punkta, kas ir labi redzams no Indriķa rakstības stila. Tomēr tas ir lielākais šāda apjoma darbs par šī laika notikumiem mūsu teritorijā. Tad nu klausīsimies tālāk. Nu atsākās karš visos Igaunijas apgabalos, jo sāmsalieši, piejūrieši un varbolieši kopā ar jerviešiem un virujīšiem ilgā aplenkumā apsēda dāņus Rēvelē. Līstas kungs viņus atbrīvoja, jo ilgākajā aplenkumā pilī stipri nokausētie vācieši kopā ar dāņiem iznāca ārā un uzbruka tiem, un Dievs piespieda Igauņus bēgt. Daudzi no tiem kristiešu nogalināti krita, pārējie aizbēga, un kristieši paņēma viņu lielopus un zirgus un guva daudz kara laupījuma, un viņi slavēja to kungu, kas arī šoreiz bija viņus atpestījis no tik liela posta. Kad leti redzēja visu to ļauno, ko igauņi perināja pret līvzemi, arī viņi tūdaļ sāka rīkoties uz karu ar tiem, un Ramēķis ar savējiem un Varigerbs ar citiem letiem devās uz Ugauniju. Izlaupīja ciemus, sagūstīja un nogalināja cilvēkus un ieguva daudz kara laupījuma. Viņam atgriežoties ceļā atkal devās citi un nodarīja līdzīgu postu. Tāpat igauņi, vajādami letus, atnāca uz Letiju un pastrādāja tādas pašas ļaundarības. Pēc tam arī ordeņa brāļi devās uz Ugauniju, izlaupīja un nodedzināja dažus ciemus un nodarīja igauņiem līdzīgu postu. Atgriezušies Rīgā, viņi lūdza bīskapa vīrus un reizē visus vāciešus viņiem sniegt palīdzību pret igauņu mežonību. Bet tie visi atbildēja vienā balsī. Ja esat ar mieru Svētās Marijas baznīcai un Rīgas bīskapam atstāt viņu 3. daļu Igaunijā, bīskapam Hermanim atdot brīvu atpakaļ tā 3. daļu un paši apmierināties ar savu 3/3, tad mēs labu prātu palīdzēsim jums. Un viņi apsolīja bīskapiem turpmāk atstāt viņu daļas neskartas. Tad tūdaļ cēlās visi baznīcas vīri, sasauca no saviem līviem un letiem karaspēku kopā ar rīdziniekiem un ordeņa brāļiem. Virzījās uz Sakalu un uzaustot rītam parādījās pie Vilandes pils. Un igauņi iznāca laukā, un viņi cīnījās ar tiem līdz 3. stundai. Un viņi atstājās no tiem, sadalīja karaspēku pa visiem ciemiem un izlaupīja zemi, ķēra un nogalināja, ko atrada, un sapulcējās ar visu karaspēku pie pils, kas atrodas pie Navesti, un kāvās ar tiem 3 dienas, un citi pārgāja pār Navesti, izlaupīja un nodedzināja visu Nurmergundi, un ļoti daudzus tur nogalināja. Atgriezušies pie savējiem, viņi ar visu karaspēku devās atpakaļ uz līvzemi, un visiem vīriešiem, kas bija aizvesti gūstā, viņi nocirta galvas par atmaksu šīm divkosīgajām un nodevīgajām pagāntautām. Sadalīja kara laupījumu un teica viņu, kas allaž ir slavēts. Uz Krievzemi bija arī tikuši aizsūtīti sakaliešu vecākie, ar naudu un daudzām dāvanām cerībā, ka tiem varbūt izdosies atsaukt palīgā pret vāciešiem un visiem latīņiem Krievu kņazus.
un Suzdaļas kņazs atsūtīja savu brāli un kopā ar viņu lielu karaspēku novgorodiešiem palīgā, un viņam sekoja novgorodieši un Pleskavas kņazs ar saviem pilsoņiem, un šajā karaspēkā bija ap 20 000. Un kad viņi ieradās Ugaunijā netālu no Tērbetas, tērbatieši viņiem atsūtīja lielas dāvanas un nodevas kņaza rokās, ordeņa brāļus un vāciešus, ko turēja pie sevis gūstā, kā arī zirgus, stopus un daudz kā cita, un lūdza palīdzību pret latīņiem. Un kņazs nomitināja pilī savus vīrus, lai viņam būtu virskundzība Ugaunijā un visā Igaunijā. Un viņš devās uz Otepē un tur rīkojās tāpat. Pēc tam viņš pagrieza savu karaspēku pret Līvzemi un Puidi, un Ugauņi viņam sekoja, un tas bija visai liels karaspēks. Taču tur viņiem nāca pretī sāmsalieši, lūdza viņu pagriezt karaspēku pret dāņiem Rēvelē, lai pēc dāņu pieveikšanas varētu jo vieglāk uzbrukt līvzemniekiem, un teica, ka Rīgā esot daudz krustnešu, kas gatavi viņiem stāties pretī. Un kņazs viņiem paklausīja un atgriezās ar karaspēku pa citu ceļu Sakalā. Atrastams visu Sakalu jau vāciešu pakļautu, 2 pilis ieņemtas un savus krievus pie Vilandes pakārtus, viņš ļoti sadusmojās un savas dusmas izgāza uz sakaliešiem. Viņš nodarīja zemē lielu postu un nolēma nogalināt visus, kas bija izglābušies no vāciešiem un lielās sērgas, kura plosījās zemē. Citi izglābās iebēgot mežos. Un viņš ar savu lielo karaspēku virzījās tālāk uz Jervu un sasauca pie sevis jerviešus, virujiešus, varboliešus un samsaliešus. Un viņš ar tiem visiem aplenca dāņu pili Lindanisi, cīnījās ar dāņiem 4 nedēļas, bet nevarēja viņus pieveikt, nedz ieņemt viņu pili, jo tajā bija daudz stopnieku, kas nogalināja lielu skaitu krievu un igauņu. Tāpēc Suzdaļas kņazs galu galā ar visu karaspēku apkaunots atgriezās Krievzemē. Bet šis karaspēks bija ļoti liels un stiprs, un viņi mēģināja dāņu pili ieņemt ar vācu paņēmieniem, taču nespēja. Beidzot nopostījuši un izlaupījuši novadu visapkārt, viņi devās atpakaļ uz savu zemi. Pēc tam novgorodieši atsūtīja kņazu Vjačko, kas bija kādreiz Koknesē noslapkavojis bīskapa vīrus. Iedeva viņam līdzi naudu un 200 vīru un piešķīra viņam virskundzību Tērbetā un citos novados, kurus viņš spēšot sev pakļaut. Un kņazs ieradās ar saviem vīriem Tērbetā, kur pils ļaudis viņus ar prieku uzņēma, lai būtu stiprāki cīņā pret vāciešiem, un atdeva viņam meslus no apkārtējiem novadiem, un pret tik vienu, kas nemaksāja meslus, viņš norīkoja karaspēku un nopostīja visas zemes, kas viņam nepakļāvās, no Vaigas līdz Viru, no Viru līdz Jervai un Sakalai, un nodarīja kristiešiem visu iespējamo postu. Tas bija bīskapa Alberta konsekrācijas 26. gads, un baznīcā vēl joprojām nebija miera no kariem, jo kņazs Vjačko ar tērbatiešiem postīja visu apkārtējo zemi. Leti un līvi gan vairāk kārt devās ar nelieliem spēkiem pret viņiem, taču nespēja viņiem kaitēt. Arī ordeņa brāļi pēc lieldienām, 14. aprīlī, no jauna sapulcējuši karaspēku aplenca Tērbatu un cīnījās ar viņiem 5 dienas, bet sava nelielā skaita dēļ nespēja pili ieņemt, un izlaupījuši apkārtējo zemi, ar savu kara laupījumu atgriezās Līvzemē, un bīskapi norīkoja sūņus pie kņaza uz Tērbatu un lūdza viņu aiziet no dumpiniekiem pilī, kuri bija aptraipījuši savas kristietības sakramentus un atteikdamies no Jēzus Kristus ticības atgriezušies pagānismā. Daudz brāļus un kungus bija gan nāvējuši, gan gūstījuši un padzinuši no savām robežām, un visus kaimiņu novadus, kas bija pievērsušies Jēzus Kristus ticībai, diendienā izlaupījuši un postījuši. Taču kņazs negribēja aiziet no viņiem, jo novgorodieši un krievu kņazi bija viņam šo pili ar apkārtējām zemēm dāvinājuši uz mūžīgiem laikiem un apsolījuši viņu glābt no vāciešu uzbrukumiem. Un šajā pilī pie kņaza bija salasījušies visi ļaundari no kaimiņu novadiem un no Sakalas, nodevēju un savu brāļu, ordeņa brāļa, tirgotāju slepkavas, pret Līvzemes baznīcu vērsto ļauno plānu ierosinātāji. Bet viņu pavēlnieks un kungs bija šis kņazs, jo viņš arī pats no laika gala bija visu ļaunumu sakne Līvzemē. Viņš bija lauzis patiesā miera nesēju un visu kristiešu mieru, ar viltu nogalinādams tam uzticīgos vīrus, kurus rīdzinieki bija atsūtījuši palīgā pret Lietuvju uzbrukumiem un nolaupīdams visu viņu mantu. Šie visi tad nu paļaudamies uz savu iepriekš minēto ļoti stipro pili,
noniecināja kristiešu mieru un lūkojās diendienā nodarīt viņiem ļaunu. Šī pils patiešām bija stiprāka par visām Igaunijas pilīm, jo ordeņa brāļi bija to iepriekš ar lielām pūlēm un izdevumiem nocietinājuši un bagātīgi apgādājuši ar saviem ieročiem un stopiem, kurus visus nodevēji bija nolaupījuši. Bez tam kņazam te kuplā skaitā arī bija savi Krievu loka šāvēji, un turklāt viņi pēc sāmseliešu parauga arī vēl pagadoja Patarēlas un citus kararīgus. Lai tā tad Līvzemes baznīcas savu meitu, Igaunijas baznīcu, ko tā bija dzemdējusi Jēzum Kristum, atpestīt no pašreizējām līkstām, augstu cienījamais Rīgas bīskaps apziņoja un sasauca ordeņa brāļus, kā arī baznīcas vīrus ar krustnešiem, tirgotājiem, Rīgas pilsoņiem un visiem līviem un letiem, un pasludināja kara gājienu visiem, kas piederēja pie Līvzemes baznīcas. Un visi uzticīgi paklausīja, sapulcējās ar savu karaspēku pie Kāgierva un attaicināja pie sevis minēto augsto cienījamo Rīgas bīskapu ar viņa brāli, nemazāk cienījamo bīskapu Hermani un visiem viņu vīriem, priesteriem un bruņiniekiem. Pildījuši turpat apspriež un dievkalpojumu mistērijas, viņa aizsūtīja pa priekšu karaspēka labākos un drošsirdīgākos, lai tie dienu un nakti iedami caur Ugaunijai otrā rītā varētu pirmie sasniegt Tērbatas pili. Šie savukārt atkal sadalījās savās vienībās, vienus norīkoja pa priekšu uzbrukt pilī, citus aizsūtīja uz Viru, lai aplaupa joprojām dumpīgos, un tie pēc 3 dienām pārpilnībā atveda aitas, lielopus un visu pārējo karaspēkam vajadzīgo. Bet bīskapi sekodami ar krustnešiem un visu karaspēka masu sasniedza pili svētās jaunavas debesbraukšanas dienā, 15. augustā. Tajā pašā dienā iepriekšējā gadā taču tika ieņemta Vilandes pils. Tad nu viņi noklāja lauku ar teltīm un uzbruka pils ļaudīm, uztaisīja mazās mašīnas un patarellas un ļoti lielā daudzumā pagatavoja kara rīkus, uzcēla aplēkumu torni, ļoti izturīgu koka torni, kuru 8 dienās bija prasmīgi izveidojuši no vareniem ļoti gariem kokiem, tikpat augstu kā pils, un piebīdījuši to tuvāk virs grāvja, tūdaļ sāka no apakšas norakt zemi. Pusē karaspēka lika rakt nakti un dienu, tā lai vieni raktu, citi nestu projām nobrukušo zemi. Tāpēc uzautot rītam liela daļa aizsargrāvja malas nobruka no vaļņa zemē, un tūdaļ aplenkuma tornis tika piestums tuvāk pilī. Tikām pie kņaza aizsūtīja starpniekus, priesterus un bruņiniekus, cienījamus vīrus, un viņam tika apsolīts brīvs ceļš, lai varētu iznākt laukā ar saviem vīriem, zirgiem un visām mantām, ja tikai viņš atstātu pili un pamestu šo atkritēju tautu. Bet kņazs, cerādams, ka viņu atbrīvos novgorodieši, stūrgalvīgi paziņoja, ka nekādā gadījumā pili neatstāšot. Pat tam ieradās krievi, kas siroja novadā. Baumas par to sasniedza teltis, un tūdaļ sanāca vācieši gatavi doties viņiem pretī, un aizsteidzās uz lauku, citus atstādami pils aplenkumā. Bet tā kā krievi nenāca, viņi atkal atgriezās un turpināja uzbrukumu pilī. Viņi daudzus ievainoja uz aizsargsienas augšas ar stopu bultām. Citus nogalināja ar mašīnu metieniem, ar patarēlēm svieda pilī nokaitētu dzelzi vai poda ar uguni, un pils ļaudiem iedzina liels bailes ar to, ka daži pagatavoja rīkus, ko sauca par ežiem un cūkām, citi sanesa koka grēdas un vēl citi pielika uguni. Tādā veidā viņi cīnījās ļoti daudz dienu. Tāpat arī tie, kas bija pilī, pagatavoja mašīnas un patarēlas pret kristiešu mašīnām un vērsa savus loka šāvējus un stopniekus pret viņu bultām. Un viņi raka dienu un nakti bez mitas, tā kā tornis aizvien vairāk tuvojās pilī. Nogurušajiem netika dot atelpa. Dienā cīnījās, naktī sarīkoja spēles un klaigāja. Līvi un leti sizdami zobenus pret vairogiem un reizē kliegdami, vācieši ar savām bungām un stabulēm un citiem mūzikas instrumentiem, krievi ar saviem instrumentiem un bļaustīšanos, visi vadīja nakti bez miega. Visi kristieši atkal sanāca kopā un meklēja padomus pie Dieva. To vidū bija Fredenfelds, krustnešu vadonis un fokts, dižciltīgs un bagāts vīrs, un viņš sacīja: mums, viņš teica, šī pils jāieņem, ar joni uzkāpjot augšā un jāatmaksā ļaundariem citiem par iebiedēšanu. Visās pilīs, ko līvzemnieki līdz šim iekarojuši, ienaidnieki taču vienmēr paturējuši savu dzīvību un brīvību, tā kā pārējiem no tā neradāt nekādas bailes,
bet šoreiz tam no mūsējiem, kurš pirmais uzkāps un iebruks pilī, parādīsim lielu godu un piešķirsim zirgus un izciltīgāko gūstekni, kas būs pilī, izņemot kņazu, kuru pakārtu pie augstākā zara pacelsim visiem pāri. Šis padoms bija visiem prātam. Viņi deva solījumu tam kungam un svētajai jaunavei, un tūdaļ no rīta pēc svinīgās misas noturēšanas sākās kauja. Tika sanesti koki, bet visas pūles bija veltas, jo vēl nebija pienācis dieva atmaksas brīdis. Tad igauņi ap 9. stundu pilī aizdedzināja varunas ugunis un aizsargsienā izveidoja plašu spraugu, pa kuru pret torni noripināja ar uguni pilnus riteņus, un uzgāza tam vēl virsū lielas baļķu kaudzes. Taču spēcīgi bruņotie kristieši izārdīja ugunis, sadauzīja riteņus, apslāpēja visu liesmu sparu un savu torni nosargāja. Tikām citi no karaspēka sanesa malku un aizdedzināja tiltu. Pret viņiem pie vārtiem saskrēja visi krievi. Bet Johannes no Apeldernas, bīskapa brālis, ļoti slavens bruņinieks, paņēma rokā lāpu, pirmais sāka kāpt valnī. Viņa kalps Pēteris tūdaļ bija klāt pie viņa kā otrais, un abi nemirkli nekavēdamies strauji sasniedz aizsargsienu. Citi karaspēka vīri to redzēdami, visi metās viņiem stiešus pakaļ. Ko vēl no lieka runāt? Ik viens nu steidzās, lai uzkāptu pirmais, lai celtu Jēzus Kristus un viņa mātes Marijas slavu un godu, lai pats saņemtu uzslavu un atalgojumu par visiem pūliņiem. Un uzkāpa, kurš bija pirmais, nezinu, Dievs to zina, un visa masa viņiem sekoja. Ik viens palīdzēja saviem biedriem tikt augšā pilī, citi iebruka pa spraugu, pa kuru pils ļaudis bija laiduši riteņus ar uguni. Un pirmie sagatavoja vietu nākamajiem un ar zobeniem un šķēpiem padzina igauņus no aizsargsienas. Kad pilī jau bija nokļuvuši daudzi vācieši, tiem sekoja arī leti un daži no līviem, un tūdaļ sāka apkaut tautu, kā vīrieši, tā arī dažas sievietes un nesaudzēja viņus, tā, ka nogalināto skaits jau sasniedz 1000. Krievi, kas pretojās visilgāk, beidzot arī tika pieveikti un no augšas iebēga iekšā aizsargsienām. No turienes viņi tika atkal izvilkti laukā, un visi ap 200 cilvēku kopā ar kņazu nogalināti. Arī citi karaspēka vīri ielenca pili no visām pusēm, un nevienam neļāva aizbēgt, jo ik viens, kas nokāpa no pils un varēja izkļūt laukā, krita ārpusē esošo rokās. Un tā no visiem vīriem, kas bija pilī, dzīvs palika tikai viens, kāds Suzdaļas lielkņaza vasalis, ko viņa kungs bija kopā ar citiem krieviem atsūtījis uz šo pili. To ordeņa brāļi vēlāk apgādāja ar drēbēm un uz laba zirga aizsūtīja atpakaļ uz Novgorodu un Suzdaļu, lai tas vēsti par notikušo darīt zināmu saviem kungiem. Bet, kad visi vīrieši bija apkauti, kristiešiem sākās liela līksmošana, rībinot bungas un skandinot stabules un citus mūzikas instrumentus, jo viņi bija atmaksājuši ļaundariem un apkāvuši visus tur sapulcējušos nodevējus no Līvzemes un Igaunijas. Pēc tam viņi paņēma krievu ieročus, drēbes, zirgus un visu kara laupījumu, kas bija pilī, kā arī vēl pāris palikušās sievietes un bērnus, un aizdedzinājuši pili, tūdaļ otrā dienā ļoti priecīgi devās atpakaļ uz Līvzemi, slavādami Dievu debesīs par dāvāto uzvaru, jo viņš ir labs un viņa žēlsirdība mūžīga. Bet novgorodieši ar lielu karaspēku bija ieradušies Pleskavā, gribēdami pili atbrīvot no vāciešu aplenkuma. Taču uzzinājuši, ka pils kritusi un viņu vīri nogalināti, ar skaldrām sāpēm un dusmām atgriezās savā pilsētā. Bet ordeņa brāļi devās uz Sakalu un pārņēmuši savā īpašumā Vilandes pili, sāka to ļoti stipri nocietināt. Viņi iecēla baznīcas priesterus, piešķīra tiem pietiekamus ienākumus no labības un tīrumiem un saņēma no igauņiem 10. tiesu. Turklāt viņi arī saņēma pilnu atlīdzinājumu par visu viņiem nolaupīto un par zaudējumiem, kas viņam bija nodarīti kā Ugaunijā, tā Sakalā. Viņi sadalīja arī vaigu un vienu pusi pievienoja Ugaunijai, bet otru līdz ar Sakalu, Normugendi un Mehu paturēja sev. Arī Novgorodas un Pleskavas krievi norīkoja sūtņus uz Rīgu un lūdza mieru. Rīdzinieku viņus pieņēma, salīga mieru un atjaunoja viņiem meslus, ko krievi vienmēr bija saņēmuši Tolovā. Bet Tolovas letus Rīgas bīskaps sadalīja ar saviem ordeņa brāļiem. 2 daļas viņš paņēma sev, 3. atstāja ordeņa brāļiem. Sākās bīskapa 27. gads, 1225. gads, un Līvu zemē bija miera un klusuma laiki.
proti, kad bija ieņemta ļoti stiprā Tērbatas pils un visi igauņi un krievi līdz ar kņazu nogalināti, visas kaimiņu zemes un visas apkārtējās tautas pārņēma bailes no rīdziniekiem un vāciešiem. Un visi aizsūtīja savus sūtņus ar dāvanām uz Rīgu, kā krievi, tā piejūras igauņi un sāmsalieši, zemgaļi un kurši, tāpat lietuvji, tiekdamies pēc miera un savienības ar rīdziniekiem, jo baidījās, ka tie varētu ar viņiem rīkoties tāpat kā tērbatiešiem. Un rīdzinieki pieņēma tos un piešķīra mieru visiem, kas vien to viņiem prasīja, un zemē viņu acu priekšā valdīja klusums. Un igauņi iznāca no savām pilīm un uzcēla no jauna savus nodedzinātos ciemus un savas baznīcas. Tāpat arī līvi un leti, kas nāca laukā no meža slēptuvēm, kur kara laikos bija daudzus gadus slapstījušies. Un ik viens atgriezās savā ciemā un savos tīrumos, un viņi ara un sēja lielā drošībā, kādas viņiem iepriekš nebija bijis ap 40 gadu. Jo lietuvji un citas tautas gan pirms Dieva vārdu sludināšanas līvzemē, gan pēc viņu kristīšanas nekad nebija viņiem devuši mieru un drošību. Bet tagad viņiem bija miers, un viņi priecājās savos tīrumos un darbos, un nebija neviena, kas viņus biedētu. Un visa tauta atpūtās tā kunga aizsardzībā un slavēja to, kas mūžos ir slavēts. Ar to arī vēlos beigt šo lasījumu no Indriķa kronikas. Lai gan šis stāsts ļauj mums paskatīties uz mūsu zemes un tautas senatni tikai no viena skatu punkta, tas tomēr ir nopietns materiāls, kurā redzami tā laika notikumi. Lūdzu, atstāj savu komentāru par to, ko tu domā par šo notikumu atstāstu. Turpmāk plānoju ierakstīt vēl daudzus lasījumus no Latvijas vēstures avotiem. Ja tevi kas tāds interesē, iesaku abonēt šo kanālu un paskatīties citus ierakstus tajā. Tas pagaidām viss. Paldies par uzmanību. Līdz nākamajai reizei.